Re, viss ēters ir te! Kurzemes rajona tiesa paziņojusi saīsināto spriedumu Liepājas tramvaja vadītāja slepkavības lietā. Apsūdzētajam 62 gadus vecajam Saietam Abasovam piespriests 17 gadu ilgs cietumsots. Turklāt no viņa tiks piedzīta 10 000 eiro morālā aizskāruma kompensācija, kuru saņems nogalinātā Agra Laugaļa dzīvesbiedre. Abasovs gan joprojām paliekot pie savas sākotnējās versijas, ka neesot gribējis izdarīt slepkavību ar tīšu nodomu. Izvērtēt konkrētā nodarījuma apstākļu skaitējumu, pašu apsūdzētā personību un viņa atbildību ietekmējošos apstākļus šodien tiesas sēdē lūdzu piemērot brīvības atņemšanu uz 17 gadiem ar probācijas uzraudzību 3 gadiem. Kurzemes rajona tiesā šāds soda apmērs slepkavību apsūdzētajam Saietam Abasovam arī tika piemērots. Viņam brīvības atņemšanā tiek ieskaitīts arī aizturēšanā un apcietinājumā pavadītais laiks. Tiesa pie šāda sprieduma nonāca ņemot vērā pietiekamo pierādījumu apjomu, gan aculiecinieku teikto, gan videokameru ierakstus. Nosakot sodu, tiesa ņēma vērā izdarītā nozieguma raksturu, ka tas ir izdarīts darba dienā, gaišā diennakts laikā, sabiedriskā vietā. Parasti šāda veida noziegumi tiek izdarīti sadzīves konflikta laikā, lietojot alkoholiskos dzērienus. Līdz ar to šajā gadījumā izdarītajam noziegumam ir augsta bīstamības pakāpe. Tāpat tiesa izvērta izdarītā nozieguma rezultātu – cilvēku nāvi, kā arī to, kā Abasovs rīkojas alkoholreibumā. Tiesa lēmusi par labu valstī no Abasova piedzīt nogalinātā tramvaja vadītāja Agra Laugaļa dzīvesbiedra izmaksāto kompensāciju 2500 eiro apmērā, par labu cietušai piedzīt 10 000 eiro morālā aizskāruma kompensāciju, kā arī 350 eiro par cietušai sniegto juridisko palīdzību. Dienvidkurzemes prokuratūras prokurora Elīna Nelma īsi pēc sprieduma nolasīšanas TV Kurzemē telefoniski stāstīja, ka ir apmierināta ar tiesas piesprieztu sodu. Arī cietušās personas dzīvesbiedres pieprasītās materiālās kompensācijas esot pamatots atbilstoši tiesa praksē. Apsūdzētā Saieta Abasova advokāta atteicās sniegt interviju TV Kurzemē. Taču, kā stāsta tiesnesis Jānis Bumbieris, aizstāvības taktika lietas izskatīšanas laikā bija nemainīga. Apsūdzētais neatzina, ka būtu izdarījis slepkavību ar tieši nodomu un kā norādīja tiesā, ka nav vēlējies tramvaja vadītāju nogalināt un ka konflikta iemesls ir bijis tas, ka cietušais viņu mutiski rupi aizvainojas. Protams, kopumā par visu situāciju kā tādu apsūdzētais izteica nožēlu lūdzu piedošanu, taču šo nodomu noziegumu izdarīšanā viņš neatzina. 10 dienu laikā iesaistītajām pusēm ir iespējams lūgt tiesu sagatavot pilnu spriedumu. Tiesnesis Jānis Bumbieris atklāja, ka šāds iesniegums līdz ceturtdienas vakaram nav saņemts, taču viņa prāt to visticamāk darīs apsūdzētā puse ar nodomu pēc tam spriedumu pārsūdzēt. Jau vēstīts, ka šī gada 1. aprīlī Liepāja apsūdzētais Saiets Abasovs, būdams alkoholreibumā, esot saniknojies par vagonu durņu neatvēršanu un tāpēc sadūrs tramvaja vadītāja kaklā un kruškurvī, kā rezultātā iestājās cietušā nāve. Jānis Spruģis Cinis, Aigars Breč, TV.